Pašlaik tādā tā kā mierīgā režīmiņā, vairāk atstrādājam uz tehniku, raušanu, grūšanu, vairs nekādas lielas svaras neceļam un es baigi nestos uz pretiniekiem, jo es zinu apmēram, cik man ir jāceļ, lai būtu labs rezultāts un laba vieta, bet zālē tāpat pamanu puišus, ar ko mēs startējam kopā, kuri piedalīsies ar mani 8. augustā startā, bet es baigi viņiem nepievēršu uzmanību. Mums ir tā viss no bērnības mācīts treners, ka nevajag skatīties pa saniem, ja jāstāst, jādomā pa savu treniņu un nepievērs uzmanību, cik citi cer, domā, cik tu pats pasels. Tāpēc es tā baigi nekad neievēroju. Man liekas, man blakus trenējās viens no favorītiem, kas ir. Es baigi tā nesatījos, cik viņš cer. Ritvar Suharevs iepriekšējās olimpiskajās spēlēs startēja svaru kategorijā līdz 81 kg un izcīnīja 6. vietu. Bet Parīzē kategoriju skaits ir samazināts, un atšķirībā no vairuma bijušo sāncenču viņš trešo sezonu startē zemākā svara kategorijā līdz 73 kg. Tas gan pirms sacensībām ietver regulāru cīņu ar svaru, jo īpaši sacensību priekšvakarā. Ritvar saka, ka tagad pat ūdens katrā vietā garšo citādāk. Tas ir pats smagākā daļa no visu. Treniņi ir smagi, bet vissmagākie ir svaru mēšana. Un, piemēram, tie pēdējie 3-4 kg iet ļoti smagi prom. Tad jāpavada saunā katru dienu no stundas līdz stundai 30. Un sanāk, rītdien, var teikt, varbūt man nesanāks neko ēst vakariņās un neko dzert līdz, var teikt, mačiem. Un tas ir tās visilgākā diena, viņa ietekā visu nedēļu. Ir smagi, ir ļoti smagi. Bet kāpēc saunas un tā visa karstuma asumu saglabāt? Ir grūti, bet kaut kā jau divas gadus ir iegājis un it kā mēs visu darām, mēs metam svaru un vienmēr parasti viss izdodas. Tad viss ir pēc trenera plāna un daktera. Tad laikam viss izdosies arī šorīt. Tokijas spēlēs Latvijai bronzu izcīnīja Artūrs Plēsnieks. Savainojumi viņam liedza aizvadīt pilnvērtīgu olimpisko ciklu un iekļūt Parīzes spēļu dalībnieku pulkā viņam neizdevās. Mēs esam tā kā brāļi. Mēs no pašas bērnības trenējamies kopā no 6. Es viņu iepazinu, ka man bija 6 gadi. Es viņu redzēju zālē. Iepazināmies kā draugi, kad man bija 9 ap 10 gadiem. Rītdien viņš ieradīsies arī Parīzē. Un es ceru, ka viņš pavadīs laiku šeit kopā ar mani, kamēr es atpūšos, gatavojos mačiem, atbalstīt morāli, un tad jau viņš atbalstīs man startu mačos pašos. Es ļoti priecīgs, viņš atbrauks. Bet kamēr Artūrs vēl ir tikai ceļā, viņš mums var palīdzēt noskaidrot to, ko svarcēlājs par svarcēlāju Parīzē grib uzzināt. Čau, Ritvar. Man interesē, kā tev iet Parīzē. Tomēr salīdzinot ar Tokijas olimpiskām spēlēm, kur mēs bijām, tur bija liela ierobežojuma, nevarēja izlausties no rutīnas, iziet no ciemata ārā, kā tev ir šajās olimpiskās spēlēs un arī ir izdevies iziet ārā no ciemata. Pa lielam priekš manas baigi nemainās, tāpēc, ka mums treners ir stingrs un tu baigi neko neredzi, tāpat tās treniņu zāle, ēstuve, pirts un numuriņš. Es ceru, varbūt pēc starta, ja labi nostartēs būs laiks, tad iziešu apskatīties kaut ko, kas ir Parīzē, Eiffel turnu, bet palielam nekāda atšķirība nav. Kā tev iet ar svaru mašanu? Cik man ir zināms, Parīzē laikapstākļi ir līdzīgi tāpat kā Tokio, diezgan silts. Tomēr svaru kategorija ir zemāka nekā tur. Un vai ēdnīca ir ko ēst? Lielāka izvēle nekā Tokio. Kāds ir salīdzinājums? Nav lielāks izaicinājums. Man liekas, Tokijas virtuve bija daudz labāka ēšanas ziņā. Bet ir motivācija labi nostartēt, izdarīt savu labāko, lai pēc tam izbaudītu visus ēdienus garšīgos. Kad tu mēs svaru, tu tādas mazas niansītas, tur šokolādu, to, tu viņu pagaršo, viņu tiešām ir garšīga. Viens gabaliņš, jā, jo net, tas tu, ir laime. Tu izbaudi un jūti enerģiju tā kā bērns, kad super aktīvs paliek. Kādi ir svarcošanas stieņi un diski uz vietas? Tur ir labāk nekā Tokijā. Ir elastīgāk, vieglāk celt, vai arī cietāk atlec vai mīkstāk. Treniņa apstākļi ir ļoti labi. Tieši tādi paši stieņi un platformas bija Tokijo spēlēs, ZKC. Bet smagi, jā, smagāk mazliet iet, jo nav komandas biedra balkā. Tas pats Arč. Kad viens esi, tu jūties kaut kā mazliet, nezinu, kaut kā bez tā atbalsta tieši uz tajā treniņa zālē. Jā, treneri viens uz viens, bet tā palielam nekas nav mainījies. Mm-hmm. Un vēl noslēgumā mazo Ventspilnieku Artūra Plēsnieka audzēkņu sveiciens Ritvaram. Sveiciens Ritvaram, lai viss izdodas. Super.
Paldies jaunajiem atlētiem. Cerams, ka var iedvesmot jaunos puikas, nodarboties ar smagu atlētiku, ar kādu tādu sportu, kas ir tiešām smags, kas nav tik populārs, bet nu, viņš ir olimpiskais sporta veids, vajadzētu vairāk savākt puišus, kam patīk spēku sporta. Tad klasika kārtīgi. Rens, sporta jā. Klasika. Bet gribas jau, zin kā, pavilkt tos jauniešus, jo jaunieši jau tagad īpaši nemīl to spēku sportu un negrib neko smagu darīt, jo tiešām nav viegli un daudz traumas ir, ja, protams, neesi sagatavojies tiem svariem, bet gribētos, protams, lai populārāk būtu un vairāk bērnu trenētos.